Ja mēs skatāmies cipars, tad man liekas, ka jārunā par kaut kādiem mežēlīgiem rietumiem, ja? Bet mums vienmēr ir jāatcerās, ka nu, pret krāpniekiem mēs esam nedaudz neizdīvīgākā situācijā, jo mums ir jāievēro arī juridiskie rāmi, jo mēs varam arī kļūdīties. Un ja mēs tiešām norausim to super bitcoin darījumu. Kā viņiem kontā stāv šī slinkā nauda? Varbūt cilvēkiem nav tā pratība, kur to naudu ieguldīt normālajā finanšu pasaulē. Nu, tu nevar teikt, ka, piemēram, neizglītoti cilvēki. Nu, arī tā nav, ja, jo gan vecuma profili, gan dzimuma profili, gan arī šie izglītības profili ir ļoti dažādi. Un es pilnīgi jebkurā no šīm schēmām ātrums, kurā ir jārieģē, nu, tas ir pats galvenais. Jo... Tika, vienmēr paņem pauzi, padomā, tev nekad nav jāpieņem lēmums. Tagad, kad padomājas, tu padomās, hei, varbūt nav, kaut kas nav riktīgi. Labdien, godātie klausītāji un skatītāji! Esiet sveicināti Finanšu nozares asociācijas podkastā Finanšu dialogs. Esam ēterā no Workland kopstrādes telpām Verde centrā. Mēs esam pilnīgi caurspīdīgi, tā kā kādu cilvēku vai arī pat sunu jūs redzēsiet, tas ir normāli, šeit tā notiek. Mūsu šodienas tēma ir, kā neuzķerties uz finanšu krāpniekiem. Mans vārds ir Edgars Pastars. Esmu Finanšu nozares asociācijas juridiskais padomnieks, un mums šodien viesos ir Mārcis Pelcis, SEB bankas drošības pārvaldes vadītājs. Sveiks! Sveiks! Jā, jo es teicu, jau kādus pēdējos gadus mums gan televīzijas ēteru, gan arī banku mājaslapu sadaļas aizpilda jautājumi par finanšu krāpniecību. Pat visādas filmas uzņemtas, kā cīnīties ar finanšu krāpniekiem, gan mākslas, gan dokumentālās. Un jāteica, ka tā ka izklausās aizvien interesantāk un nekaunīgāk, kā viņi darbojās. Un esam redzami būtu svarīgi tāpēc parunāt šodien, kā varbūt mūsu klientiem būt uzmanīgākiem, kas ir jaunākās tendences un ko bankas arī dara, lai apturētu krāpniecību. Jo vismaz cik es no publiskas piemās statistikas redzu, ka kādu pusi gadījumu varbūt nedaudz mazāk izdodas apturēt. Un varbūt sākto to, kā tu vispār raksturot šobrīd notiekošo krāpniecības jomā. Kādos vārdos, pieklaigos, mazāk pieklaigos, tos to var raksturot. Ja mēs skatāmies cipars, tad man liekas, tur jārunā par kaut kādiem mežēlīgiem rietumiem, ja? Tādu Wild West, kad tur kauboji skrien zirgos un pistolēm gaisā. Ja? Nu, cipari, protams, ka mēs redzam, ir nu, vienkārši nu, kosmiski. Ja? Skaidrs, ka nu, tu pats jau minēji, kas man savukārt iepriecina, kad mēs skatoties to statistiku, redzam, kad mēs ar katru gadu spējam arvien vairāk nu, pasargāt šos te klientu līdzekļus, bet nu, tie zaudējumi kopumā, viņi ir, nu, principā, diezgan nemainīgi, nu, pie tiem 12 miljoniem apmēram tur regulāri ir, plus mīnus, kas ir, nu, miljonas ceturksnī, un, nu, tāda nedaudz tendencija arī katru gadu, nu, pakāpties, jā. Varbūt var teikt, ka šobrīd viņa šī krāpšana kļūst latviskāk, tā var teikt? Ja agrāk bija svešvalodas, tad tagad varbūt viņi ir, vai tas tāds tikai mans... Nu, jā un nē, jo skaidrs, ka nu, tas, teiksim, to tie signāli, ko mēs redzam gan no klientiem, ko mēs saņemam, ko, teiksim, arī sadarbībā ar valsts policiju, tā informācija ir, protams, kad šie krāpnieki vervē arī latviski runājošos, nu, šos te darboņus, lai būtu varbūt vieglāk un ticamāk uzrunāt. Bet ir tā otra lieta, kad nu, visi šie te lielie valodu modeļi, ChatGPT, mākslīgais intelekts, tas jau arī nāk nu, talkā un līdz ar to varbūt, ka pat nemaz patiesībā nevajag šo te valodas zināšanu, tā kā lietotājiem pietiek ar to, ka šie te jau rīki spēj viņu adaptēt. Ja, jo es pats spēlējies īpaši tad, ka tikko tas ChatGPT parādījās un ka viņš nu, kļūt tāds publisks, Nu, tieši ar to, kā uztaisīt tādus vienkāršus šos te paziņojumus klientam, nu, ja es būtu krāpnieks, un viņš patiesībā ļoti labi strādā arī latviešu valodā, ja, tā kā un skaidrs, ka ar katru reizi viņš mācās un pilnveidojās. Un, nu, arī šajā jomā, tiemžēl, viņš pilnveidojas. Nu, jā, un saka, kā jau kurā tehnoloģijā, it kā viņai būtu mums jāpalīdz, ja, bet viņai ir vienmēr arī savs ēns puses. Ja kā tu vispār šobrīd tādā, pēc pēdējām aktualitātēm raksturot to krāpnieka portretu vai krāpniecības glazni tie būtu jāuzzīmē, ko mēs tur vairāk redzam? Mēs redzam to telefonu krāpniekus, investīciju krāpniekus, kas tev tāds īpaši iekritis varbūt acīs vai sirdī pēdējā laikā pēc vecuma vai pēc metodes?
Nu, nu, ja mēs skatāmies tieši uz to, kas ir tāds populārs, tad nu, tu minēji, jā, šīs te pati telefonu krāpšanu investīcijas, tas ir nu, tādas stabils un nemainīgas vērtības, kuras tiek jau izmantotas nu, jau gadiem, adaptēta tikai tie scenāriji, jā, un nu, ko mēs redzam, nu, krāpnieki jau arī seko ļoti līdz šiem te notikumiem sabiedrībā un vienkārši pilnveido to ziņu klientam atkarībā no tā, kas notiek. Ja? Nu, tāds pirmais, ko mēs redzējām, piemēram, Covid, tikko kā sākās Covid, krāpnieki ātri norieģēja un sāka piedāvāt dažādus ar šo te Covid saistītas jautājumus. Ja tur, nezinu, masku iegāda vēl viskaut ko, ja tad tagad nu, tāda klasika, kas ir katru gadu aprīlis, marts, ir šo te pārmaksātie nodokļi, nu kā piemērs, ja. Nu, principā, ja es gribētu kļūt par krāpnieku un sākt to darīt, un es tomēr negribētu to darīt, bet ja, nu, piemēram, vismāk zvanītu, steitu klientam, nu, vienu no metodiem, kad viņam ir kaut kāds, vai nu, uzdodas par viņu radinieku, vai bankas darbinieku, vai policijas darbinieku, un mēģināt, principā, piekļūt viņu kontam, sacamies, konta pārņemšana, vai ne? Jā, nu, jā un tur patiesībā jau tu vari stāstīt, nu, nu, tā rūpīgi sakot, jebko, ja, jo, ja mēs atkal nu, skatāmies vēsturē, viss jau lielā mērā iepriekš sākās ar šādiem zvaniem tikai par dažādu veidu atbalsta pakalpojumiem Microsoftam, Googlei un citiem šiem te IT risinājumiem. Jā, tas nebija pie mums, tāpēc, ka pie mums nebija nu, tāds populārs un nebija pieņemts, ka mums šie te attālinātie pakalpojumi tiek menedžēti, nu, nevis attālinātie pakalpojumi, digitālie pakalpojumi tiek menedžēts ar kaut kādiem servisiem, ja. Bet, nu, tai pašā Zviedrijā un citur Eiropā, Amerikā, tas jau, nu, tur bija tie pirmsākumi. Var teikt, ja mēs pastāmies kādus 5-6 gadus atpakaļ, ko tu redzēji bankā kā krāpšanas portreti, un ko tu redzi tagad, tas tās ir dažādas bildes, vai ne? Tos ir pilnīgi dažādas bildes, nu, 5. Nu, zin kā, atkal, ja mēs skatāmies, kā tas tā kā attīstījās, jo sākotnēji jau krāpnieki mēģināja patiesībā izlikties par bankām. Nu, pašā pirmsākumā nu, klasiski bija tādi šie te phishingi, kas bija tika banku vārdā. Bet tagad jau mēs patiesībā viņus ārkārtīgi reti redzam, ka kāds veido tur viltus bankas mājaslapu vai kaut ko sūta bankas vārdā. Jā, tas joprojām notiek, bet nu, netik plaši. Tagad jau ir tādi vairāk tādi patērētāja, tāda tieša uzrunāšana caur tām lietām, ko viņam vajag, caur akcijām, caur reklāmām, loterējām. Nu, sociālajiem tīkliem, jā, nu, tieši tā, un tā banka ir tikai jau kāds tāds patstarpināts šis te maksājuma kanāls. Nav tas prasa pēc būtības, jā. Ja var tā teikt, ka izdodās novērst diezgan daudz gadījumus, par ko ir prieks, kas būtu tā klasiska persona jādara? Kā viņa var teikt, hei, es vēl gribu kaut ko glābt, es sapratu, ka esmu apkrāpts. Kas ir tipiskā rīcība, ko tagad personai būtu jādara? Mēs zinām, ka kartēm, ja mēs pazaudējām karti, vai jums liekas, ka kāds mūsu kartē ir piekļuvis, nu, mēs zvanījām uz banku, nu, tad lūdzu to karti bloķēt, vai internetbankā veicām šo bloķēšu tiem piekļuvi, ja zinājām, kā to izdarīt, nu, kā, cik, kurš digitāli pratīgs. Nu, klasiskā krāpšana, kad mēs sapratu, ka es laikam iedevu konta piekļuvi. Citam. Nu, tur arī ir pirmais ir noteikti kontakts ar banku, jo nu, banka ātri tad var darīt jau kaut kādas darbības. Nu, atkal kartas gadījumā bloķēt karti, maksājuma gadījumā, protams, ka bloķēt varbūt internetu banku vai šos te attālinātos līdzekļus tur smart ID atslēgt, ja, lai krāpnieks netiek varbūt šiem te naudas līdzekļiem klāt, ja tur vēl kaut kas ir. Un, nu, un tad jau tas nākamais posms ir, kur var mēģināt tad ķert to naudu. Ja. Jā, tas ir grūti, bet tas joprojām, nu, arī sniedz savu to bērtu. Nu, mēs atcīmāk, ka tā nauda uzreiz kaut kur aiziet uz kādu vēl citu kontu, kurš iespējams arī kāda upura konts, vai ne? Nu, tur tās schēmas ir ārkārtīgi dažādas, jā, bieži vien ir arī, nu, protams, ka mēs, kā tu minēji, šādas gadījumus mēs arī redzam, kad ir šie tev apkrāptie upuri, ir, nu, viens ir no kura nozauga nauda, savukārt citreiz, ja tur tā nauda nav, bet šī te piekļuva ir, tad, nu, tā naudas ceļā kaut kā jārad ir tā leģitimitāte, lai kaut kādā tajā izņemšanas galā viņi izskatītos, nu, principā legalizācija tīri, tikai uz otru pusi, nu, jā, bet skaidrās skaidrā. Un tad ir, nu, kā tu minēji, ir arī šie te gadījumi, kad savukārt varbūt tie, kuriem nav nauda, vai ir jau viss iztukšots, bet tā piekļuva joprojām ir, tad, nu, caur viņiem arī tiek, jā, nu, principā, nu, laista caur šie te naudas līdzekļi izmantojot, faktiski viņas kā naudas muļus. Nu, faktiski sanāk, ka banku sadarbība šajā gadījumā, tur ir vajadzīga vairāku finanšu iestāžu sadarbība, lai spētu noķert šādus gadījumus, un arī finanšu izlūkošanas dienas iesaisties iespējams. Jā, un mums tās, nu, tie fórumi, protams, kad ir, un viņi ir pietiekami labi, un viņi dod savu to pienesumu, tur gan, kā, droši vien, ka mēs to neiesim detaļās, ne, bet
nu, es joprojām redzu, kā mums vajadzētu, vai kā mēs varētu uzlabot šo te sadarbību, jo nu, viena lieta ir, ko mēs gribam, bet mums vienmēr ir jāatcerās, ka nu, pret krāpniekiem mēs esam nedaudz neizdīvīgākā situācijā, jo mums ir jāievēro arī juridiskie rāmi, mums ir spēles noteikumi, viņiem ir nu, brīvas tāds radošuma izpausmes. Jā, tas varētu būt viens no momentiem, bet cilvēki saka, ka varbūt nu, es pēc nedēļas aiziešu uz policiju, nu, tas laikam būtu, nu, uz policiju vienmēr var aiziet, bet laikam, ka pirmais būtu zvans bankai un mēģinājums apturēt, ko vēl var apturēt? Nu, tieši tā, lai bet mēs nevis tā, ka es padomāšu un tad jau gan jau kaut kā pieteikšos vizītē uz policiju. Nu, jā, jā, skaidrs, ka, protams, kad, nu, ja mēs nu, uz policiju, jā, var, tu var aiziet vēlāk, jā, bet, jā, nu, lai pasargātu naudas līdzekļus, nu, ir jādara tās lietas ātri, nu, maksimāli ātri, jo, nu, maksājumi ceļo, nu, mūsdienās jau, sekundēs, jau milisekundēs un atkal, nu, tehnoloģijas iegūma un tehnoloģijas, nu, mīnusi. Investīciju krāpšana man nesen arī bija kāda, arī kāda kundze, kas man kā advokātam zvanīja, ka viņai ir izkrāpti vairāk kā 100 tūkstoši eiro, viņi esot ieguldījusi viņus kriptovalūtās. Nu, kā vispār ar to atgūšanu investīciju platformām, nu, ja vispār mēs drīkstam saukt par platformu, jo tas tā kā mazliet kaitē šim vārdam, ja tās nav nekādas platformas, vai vispār tas ir tā, ka cerīgi viņus dabūt atpakaļ, vai tur jau banka īstenīgi neko ir baigi palīdzēt, diezai varēs, vai ne? Nu, teorētiski principā jau tas ceļš ir ļoti līdzīgs, ja tā nauda kaut kur iet, līdz ar to, protams, kad nu, ja klients nāk pie mums, tad mēs atkal varam, tur, piemēram, sūtīt maksājumu atsaukumus, cita lieta, vai tur ir vēl, nu, jau tālāk, jau vairs ir vispār ko atgūt, ja tu, nu, jo redzi, ar investīciju krāpšanām ir kas, tad tas lielākais mīnus tur ir, ka tie ir tādi ilgstoši noziegumi, un tas klients bieži vien jau saprot to, kad viņš ir apkrāpts pēc nedēļām mēnešu vai mēnešiem pat, ja, un tad jau ir pa vēlu lielākoties tajai naudai skriet pakaļ. Mm. Nu, sanāk, nejā, ka tu gaidi to augli, pieaugumu kapitālu, un tad, kad, jā, jā. Nu, tad, ko sāc prasīt, tu saka, nu, īsti tā kā, nu, sāk tevi vazātais deguna, un tev viss pēc būtības ir nokavēts, jo maksājumu atgriežšanai vajadzēja jau tu līdkāpas puses piek, nu, jā. Nu, jā, un redzi, un tām investīciju krāpšanām vēl tādā ēnas puses ir tā, kad no vienas puses viņas identificēt ir relatīvi vienkārši, un mēs, teiksim, banku pusē spējam bieži vien to redzēt. Un pēc kaut kādiem parametriem, bet tad, kad mēs mēģinām runāt vai uzrunāt klientus, viņiem jau tas, nu, tas doma gājiens vai tā doma prātā ir pavisam savādāk. Viņiem šķiet, ka viņi saprot, ko viņi dara, viņiem šķiet, ka viņi apzinās riskus, ja? Un tad, kad mēs mēģinām stāstīt, viņi lielākoties patiesībā sākotnēji jau neklausās nemaz, tāpēc, ka nu, vai tur atkal ir apstrādāti un sastāstīt dažādi brīnumi un atslēdzās šī racionālā domāšana vai kas, ja? un tas ir vēl viens tāds, nu, tā ēnas puse, kad, un te atkal ir, protams, kad jautājums par to, ja mēs to redzam, cik tālu mums ir šis te juridiskās tiesības pieņemt lēmumu klienta vietā, jo mēs varam arī kļūdīties. Un ja mēs tiešām norausim to super bitcoin darījumu, kurš, kā tu zini, jā, ir tik nepastāvīga valūta, kura lēkā vienā dienā ir milzīgi plus, vienā dienā milzīgi mīnus, nu tad mums ir nu, jau zaudējumi riski, tiesvedību riski, jā, tā kā tur arī ir daudz ko darīt. Ja parunā par to apkrāpto klientu profilu, vai kaut kas, kas tā kā izceļās sevišķi vecuma ziņā vai dzimuma ziņā vai... Es, laikam, esmu viens no tiem, kas baigi negrib zīmēt to vidējo profilu. Jā, ir kaut kādām tur schēmām, protams, kad ir tas profils, nu, laikam jāsaka, kā likums, tomēr traumatiskajās krāpšanās ir sievietes, kuras iekrīt, ja, neizslēdzot to, kad ir vīrieši, ir arī vīrieši, protams, bet nu, tas īpatsvars, protams, kad ir sievietes, savukārt investīcija krāpšanā vairāk dominē vīrieši, bet mēs tur jau reizēm smējamies, ka īstenībā tas ir kaut kā saistīts ar dažādiem arhetipiem un dzimumu lomām, jo vīrieši ir gatavi vairāk varbūt uzņemties risku, jā, un mums tur bija viens eksperiments pagājušajā gadā, kad mēs taisījām, ka mēs speciāli ķērām tos krāpnieks, lai viņi mums zvana un runājāmies, un, protams, ka viņi arī izmanto tos, nu, tos argumentus, lai spiestu uz to ego, nu, kā tu taču esi vīrietis, nu, tev nevajag ne ar vienu konsultēties, tagad ieliec, un tad, kad tu atnesīsi naudas, sievai būs vienalga, no kurienes viņi nāk, jā, nu, tā kā, nu, jā, tāpēc es arī baigi negribu zīmēt to tādu tipisko profilu un arī tas, ko mēs redzam caur tiem mūsu gadījumiem, kad arī šie te, nu,
Nu, tu nevar teikt, ka, piemēram, neizglītoti cilvēki. Nu, arī tā nav, ja, jo gan vecuma profili, gan dzimuma profili, gan arī šie te izglītības profili ir ļoti dažādi. Un es te negribu nevienu aizskart, bet nu, tas diapazons ir sākot ar skolotājiem, beidzot ar nu, arī taviem kolēģiem advokātiem, tiesnešiem, arī policistiem. Ja. Tā kā, tur drīzāk ir jautājums par to, kā mēs tā kā, notrigerējam psiholoģiski to komunikāciju, tad, kad viņi arī mums notiek, kā mēs izvērtējam to, no to risku visticamāk. Jā. Ja mēs skatāmies uz tādu, arī uz šo, vēl joprojām uz klienta profilu, es zinu, ka negribas profilēt, bet man katreiz liekas, es dzirdu tās summas arī, kas tiek izkrāpts no personām, arī medijos, piemēram, un arī statistikā skauties, ko bankas reportē, tad man kādreiz jautājums, bet kā viņiem kontā stāv šī slinkā nauda, varbūt, vai man nav kādreiz neesat domājuši, tas varbūt no tās ar drošības saistīts jautājums, varāk, ka varbūt cilvēkiem nav tā pratība, kur to naudu ieguldīt normālajā finanšu pasaulē, ja tā var teikt, viņi meklē kaut kādas, kaut ko tādu ārpus sistēmas, neuzticības sistēmai, ka viņi zinā, kādas zinas, telepanās zināšanas, kur viņš īstenībā ir jāiegulda, bet viņi neieliek kaut vai krājobligācijās, depozītā, krājkontā. Nu, tā man liekas, ka ir īstenībā kopumā jārunā par tādu sabiedrības finanšu pratību, un mēs jau redzam, kad viņi mums pieklibo. Ja. Skaidrs, ka te, protams, mēs esam arī, piemēram, uzņēmumā par to runājuši, un, piemēram, kad es eju uz valdi stāstīt par to, kas mums notiek, teiksim, krāpšana jomā, nu, mēs arī esam runājuši, hei, nu, man jautā, nu, Mārts, ko krāpnieki dar tādu, ja kāpēc mēs nevaram? Bet atkal jau redzi, mums ir noteikumi, mums ir regulācijas, mums ir konkrētas prasības, kas ir jāreklamēt. Tā, savukārt, krāpniekiem jau nav nekā, viņi var solīt un darīt, ko viņi grib. Jā. Teikt to, ko klients grib dzirdēt. Jā, viņiem ir tikai atdevi uz investīcijām. Nu, un tieši tā, un tad atkal, ja tev, piemēram, banka piedāva atdevi, nezinu, 3-4%, un tev, principā, par to pašu soli, piemēram, 30 vai 15, un droši vien, kad tādā neiedziļinoties visticamāk cilvēks izvēlēsies to, kas pirmšķietam šķiet no finansiāli izdevīgāks. Bet no arī viss, kas apkārt notiek, nu, sabiedrībā viss tā mutuļošanās, mums te dažādas komisijas un nelīdz galam varbūt iedziļinoties un izprotot šos te finanšu procesu reizēm jau ir tā, ka nu piekritīs, ka nu, tās bankas vai finanšu industrija reizēm arī sabiedrībā nu, tiek pasniegt kā tāds nu, ļaunums reizēm, ja, kā alkatīgie baņķieri. Kas neļauj cilvēkam pelnīt. Jā, tieši tā, un arī tur nospēlē tas sabiedrības sentiments un arī krāpnieki to izmanto. Un bieži vien mēs redzam, piemēram, caur tām sarunām pēc tam ar klientiem, ka tie krāpnieki jau instruē, ka jā, ar jums runās banka, viņi jums prasīs to, viņi jums teiks tā, tāpēc, ka viņi negrib, kad jūs pelnat, bet viņi grib paši pelnīt. Jā, es atceros, ka kāda no bankām man arī stāstīja to piemēru, ka pēc tam, kad bija šis paziņojums, ka bankām esot karteles, ka tā arī zvanīts klienti, ka jūs nauda apdraudēta, nāciet, ņemiet ārā un dodiet mums, mēs zinām, ko viņi darīt. Tā kā ļoti labi, laikam uzmanīgam arī šajā komunikācijā, vai ne, ka to visu, kas ir tā kā nospēlē uz emocijām, viņi izmanto pret. Jā, nu, kā, tas, protams, ir minējums, bet es esmu diezgan pārliecināts, ka tur apakšā ir ļoti labi organizēta nu, tā šita grupa, nu, jo tā ir organizētā noziedzība, un tur pilnīgi noteikti ir arī nu, profilēšana, tur noteikti ir arī tāda psiholoģiskā profilēšana un analīze par to, kas strādā un kas nestrādā. Man liekas, es pats vienreiz gan arī tiku apkrāpts, no vienā mazā summā pat man pat sanāca no manis izvilināt ļoti nelielu naudu, bet pēc tam es sapratu to atslēgu vārdu, un man liekas, ka tas, vai toreiz tu novēro tā steidzināšana, pieņem lēmumu tagad. Tas ir atslēgs elements visā šajā te, nu, pilnīgi jebkurā no šīm schēmām, ātrums, kurā ir jārieģē, nu, tas ir pats galvenais, jo tikko kā tev ir ilgāks laiks, tu var sākt uzdot tos kritiskos jautājumus pats sev. Hei, bet kāpēc, nu, nezinu, šīs te akcijas tagad man te soli par tādu summu un viņas dos tur tādu atdevi, ja tu var iegūlēt un paskatīties, ka patiesībā, nu, viņš nekad vēsturiski varbūt pat nav tādu atdevi sniegušas. Ja. Tu vari sākt domāt, tev ir laiks domāt un uzdot jautājumus. Tā kā vienmēr paņem pauzi, padomāt, jau nekad nav jāpieņem lēmums. Tagad, kad padomājas, tu padomās, hei, varbūt nav kaut kas noriktīgi. Un tas arī ir viens no tiem nu, tādiem universālajiem padomiem, ko, nu, kad man prasa, ko darīt, ja, kā izvairīties. Vienmēr saka, ja tev steidzinu vai kas, nu, tā kā ievēl celpu, apdomājies un tad pieņem lēmumu, ja, jo pilnīgi viss šīs schēmas ir balstīts uz steidzināšanu. Nu, tās, kur ir tāds personīgais kontakts vai uzrunāšana. Vai redzi arī to, ka
ka apkrātājiem piesakās jauki palīgi, kas viņus apkrāt vēlreiz. Nu, piemēram, es mums atgūsim jā, naudu. Jā, nu, piemēram, nu, tā kā tā pati investīcijas krāpšana, tā ir ļoti tipiska schēma, kad, kad pirmais tas cikls ir tāds, kad to nabagā cilvēku apstrādā, izkrāk to naudu, kas viņam ir tajā brīdī, ja varbūt vēl nedodies, tur paņem arī dažādu veidu aizdevumus. Un tad, nu, tas, ko mēs redzam ļoti bieži, ir tā, kad viņus pēc tam atkārtot uzrunā, nu, dažāda veidā, apdrošināšanas brokeri. Nu, tur nāk prātā, nu, zin kā, ja kas, kas tev nāk prātā, var uzrunāt policija, tad viņa Eiropas, nu, centrālā banka, nu, ko tik tie krāpnieki nesauc? Visu, kas ir maksimāli ticams un atkal jau piedāvā, faktiski atgūt to nozakto naudu, jo viņiem jau datubāze ir, jau viņi zina, kas tur ir bijis, ja? Par noteiktu apdrošināšanas vai komisiju vai par komisiju no tā nu, vai procents ja, no tās jau summas, kas tikai ir aizskaitīta un, un protams, kad zin kā, cilvēki ir izmisumā, īpaši tad, kad tās naudas summas ir lielas, īpaši tad, kad tā nav tikai tava nauda, bet tā ir vēl aizņemta nauda un, un, un tad skaits, ka nu, tā kā mēģinot mazināt šos riskus, nu, iekrīt atkal. Tā kā lojālo klientu databāzi ar teikt, krāpnieki viņā spēja atrast. Krāpnieki, nu kā, nu krāpnieki jau kopumā viņi jau to darbu ir sadalījuši ļoti labi, jo, nu, tas, ko mēs, piemēram, redzam, varbūt pirmais, varbūt, piemēram, nu, nu kā, viss tas balstās tāpatās, ir kaut kādas databāzes, ir kaut kādas, piemēram, šīs tā, nu, regulāri notiek kaut kāda data noplūda kaut kur, jā, un skaits, ka viņi seko līdz, viņi arī pērt tās databāzes. Varbūt no sākuma augstais zvans, jā, tur pilnīgi tā kā randomā, hei, tur labdien vai Mārcis, te no tādas bankas, tev jau uzreiz ir čeka, jā, tā, tas ir Mārcis, telefons ir, banka tā nav, ok, cita, bet, nu, bet vismaz pirmie dati jau ir pareizi, uzreiz tev jau ir kaut kāda daļa sarunai. Tad jau zvana varbūt nākamais, kas jau, nu, tā kā mērķtiecīgāk uzrunā, jā. Jo mēs, nu, jo mums ir bijis pat, tajā atkal mūsu eksperimenta atsaucoties, mēs tā kā tā saruna mums tur neveidojās vienā gadījumā un, un, un mēs tā kā pārtraucām viņu, ja, un tad mums zvanīja nu, it kā menedžeris, kurš atvainojās, ja, par tā darbinieka nekompetenci un tagad viņš ar mums strādās un nodrošinās šo tev personīgo labo servisu, ja. Jā, tas ir ne ļoti labi metodas nu, ar citu, jā. Nu, principā tāda, nu, biznesa pieeja. Ja, bieži mēs sakam, ka tur fiziskās personas ir tikai apdraudētas un uzņēmēji, tur varbūt kaut kādi, varbūt nav tik traki, bet nu, bet kā tev izskatās? Nav nekāda atšķirība. Uzņēmumi arī var iekrist. Nav, nav nekāda atšķirība un nu, atšķirība ir ar uzņēmumiem, ir tādā ziņā uzreiz vēl lielāks zaudējumi, jo uzņēmumi apgrozas krietni lielākas summas. Un mums arī tie stāsti ir ārkārtīgi dažādi, ja? Un, un atcerēsimies to, ka aiz jebkura uzņēmumā, aiz jebkura konta, tāpat tās ir fiziska persona ar savām šīm te vājībām un ievainojumiem. Tā kā... Tas nozīmē, ka ar uzņēmumu ir jāpadomā, vai pirms viņu darbinieki nav kļuvuši apkrāpti, vai viņi varbūt paši ir, tā kā, nu, varbūt un tas ir tas, viņu krāpniecības jā, pratība jā, jā, un, un tas ir tas, ko mēs, ar, nu, ko mēs arī redzam, kad uzņēmumi jau patiesībā ļoti, īpaši lielie uzņēmumi ļoti daudz par to domā, strādā pie šiem te risinājumiem, pie šīs te, nu, kiberdrošības higiēnas, sauksim to tā, ja, arī mācot savus darbiniekus, kā reaģēt, ja tur, nezinu, nu, atsūta, piemēram, tagad uzņēmuma vadītājs pēkšņi sūta e-pastus vakarā, jā, prasot kaut kur pārskaitīt naudas līdzekļus. Protams, ka, nu, skaits, ka, nu, tur viņi arī stāst un, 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 un domā un meklē tos risinājumus, un bieži vien tas arī ir, nu, jāatzīst, varbūt kaut kādā mērā ar tām viņu bēdīgajām pieredzēm vai, nu, mācībām, jā, kas ir bijušas tā padās, nu, par ko mēs vienmēr sakam, kad ir arī jādomā, kad... Kā, kā riskus mazināt kaut vai, nu, ar tiem pašiem grāmatažiem. Nu, grāmatažs ir nu, uzņēmuma dievs, viņš zina, kas notiek finansēs. Jā, mm. Viņš saņem apstrādā maksājumus, veic maksājumus, bet atkal ir jādomā par to, vai mēs varam salikt visas olas vienā grozā, vai tur nav jādomā par to, ka pie kaut kādiem noteiktiem limitiem, no noteiktām, piemēram, summām ir vajag papildus, piemēram, cilvēku, kurš apstiprina, nu, neatļaut darīt visu vienam. Jā, tas arī mazina riskus. Ir tīpaši, ja tas grāmatas, piemēram, būtu bijis pats iepriekš bijis
konstatēts krāpnieku smalkajās datubāzēs kā personu, kur, no kuras var kaut ko paņemt personīgi. Nu, jā, jā, protams, un, un skaidrs, ka ja krāpnieks vienreiz to ir izdarījis, viņš, viņš jau saprot to, ka tas cilvēks varbūt ir, viņam ir kaut kāda šī tā, tā psiholoģiskā vājība iespējams, jā, ko var turpināt izmantot. Bet, saskaroties ar tiem cilvēkiem, izņem skaidru naudu, ieliek pakomāt, atdot taksistam kādreiz, tad Nu, viņi tie ir ekstrēmi no, gadījumi. Viņi tā kā noburti. Jo es nevaru saprast, nu kā, nu, jā. Kam ir jānotiek, lai, lai cilvēks tā darītu. Es neticu burvestībām, tāpēc laikam es šo versiju noraidīšu, bet nu, atkal paskaties, mums tās, nu, tie krāpšanas gadījumi bieži vien ir tādi, kuros tiek pieminētas dažādi veidi šīs te autoritīvās iestādes valsts ieņēmuma dienestu policija, prokuratūra, drošības policija. Slepenais kaut kāda izmeklēšanas darbība, kas tiek veikta. Un man liekas, ka te tomēr nostrādā vai notrigerē tāds mūsu sabiedrības tas, tā, tā pietāte bijībā pret šīm te represīvajām iestādēm un varbūt, ka mēs tajā brīdī atslēdzam kaut kādu kritiskās domāšanas elementu, jo, ja zvana policija, nu tad, tad visi... Tu atceries visu, ko tu esi darījis, bet nepadomā, ka varbūt nu, jā, viņi ar tevi kaut kur ir bizdarīt. Un tas iespējams īstenībā, nu tur atkal, protams, ka varbūt psihologijā vairāk ir jājautā, bet varbūt, ka tas ir saistīts arī tiešām ar mūsu to tādu vēsturisko bagāžu un tiem laikiem, ko mēs esam gājuši cauri, kad represīvās iestādes ir nu, spējuši faktiski darīt to, ko viņas grib, jā. Skatamoties uz kaut kādiem vēl, nu, cīnīties ar krāpniekiem no banka puses ir labi, bankas tam velta līdzekļus, cik tas ir iespējams, ņemot vērā, cik daudz ir, tā teikt, aitu cirpēju un aitas, ja tā var teikt, jo, ja cilvēki zina, pie kā ka ir paņemti, tad viņi mēģinās viņus apstrādāt. Bet vai kāds ir vēl kāds gans, kas var palīdzēt, bez ne tikai policija bankas, bet varbūt ir vēl kāds nozarē, nezinu, kādā citā nozarē, no kura mēs varētu sagaidīt kādus atbalstu vai lielāku iesaisti, jo nu, acīm redzami, ka sociālos tīklos vai platformās ir kaut kāda iespēja jā, un... izmantot reklāmas, kas aizved uz krāpnieku lapām vai kaut kā tamlīdzīgi. Vai... Un, kas varbūt vēl tas, kur mums var vajadzētu lielāku palīdzību, bet lielāks trūkums? Un tu jau minēji, tā ir šī tā, nu, ICT, jeb internetu un komunikāciju tehnoloģiju nozara, jo... Nu, Vismaz tas, kā es to redzu, mēs, nu, tu minēji to analoģiju, ka, nu, banka ir kā maks, mēs esam tā kā, nu, galā tai ķēdei un pa vidu jau ir ļoti daudz citu lietu, ja, nu, tie paši, tevis minēja tie sociālie tīkli, jo bieži vien jau tas sākums patiesībā ir tur, un tā, nu, es arī pats, nu, man, kā saka, daļa manas profesijas un tā, ko es meklēju internetā, viņš jau tos algoritmus mācās un man pēc tam piedāvā nelietojam saturi, ja, jo, piemēram, mans tāds Instagram feeds bieži vien, ja, vai YouTube, nu, regulā arī izdod šīs te reklāmas, kurās, nu, acīm redzami apakšā ir, nu, krāpnieki, ja, kas piedāvā investīcijas, nu, tie paši slavenie, nezinu, tur Marka Zuckerberga vai Elon Musk'a investīciju platformas, ar kurām viņi tagad ir gatavi dalīties visai sabiedrībai. Ar savas slepenajām zināšanām. Jā, jā, nu, tieši tā. Un šīs te reklāmas, viņas jau, nu, kā tāds melnais mākons ir šajos te sociālajos tīklos, ja. Un tad, protams, ir jautājums, nu, tad, ja, piemēram, nezinu, kaut kādā brīdī mūsu caur regulācijas piežu, nu, finanšu iestādes kompensēt klientiem šos te zaudējumus, tad kāpēc mēs runājam tikai par vienu nozari, jo, ja patiesībā pavisam cita nozara ļauj faktiski, nu, veido platformu, kurā brīvi var izvietot. Veicina kanālu patiesībā. Jā. Jā. Pa to saņem naudu atlīdzību pie tam. Un tas ir vēl viens tāds fenomens patiesībā, jo mēs arī redzam caur krāpšanu gadījumiem, kad krāpnieki arī apkrāpjot un iegūstot, piemēram, piekļuvus kartas datiem, viņi vēl pērk šo te reklāmu ar šiem te klientu, apkrāpto klientu līdzekļiem, patiešo viņi pērk šos te reklāmu laikus šajos te sociālajos tīklos. Telekomunikācija operatora Latvijā laba sadarbība vai var kaut ko, vai gribētos labāk vai dažādi? Nu, es domāju, ka viņi jau arī saprot šo te risku un mums tur ir gājis visādi, bet tā labā ziņa ir tāda, kad mēs ar viņiem runājam, viņi runā ar mums, viņi ir atvērti, viņi arī saprot, viņi arī savā pusē investējās, tā kā,
tikai tās, nu, tikai nozars sadarbojās. Ja, protams, ka vienmēr var teikt, ka mēs varam kaut kur attīstīties un skaidrs, ka reizēm ir arī grūti kaut ko darīt. Tad, kad ir tikai džentlmeņu vienošanās, bet nav regulācijas, tad arī nevienmēr, jo tas ir, nu, jo kaut ko ieviest mūsdienās, īpaši tehnoloģiju vidē, tās ir izmaksas un lielākoties tās ir milzīgas izmaksas, ja, un tad vienmēr ir jāizsver, ja, nu, tā kā biznesa ieguvumi pret varbūt kaut kādiem reputācijas ieguvumiem tālāk, tad vai arī pret regulāciju. Nu, mēģināt to kompensēšanu no klientiem, kas ir apkrāpti, viņi tā kā ir arī prasīja pēc kompensēšanas bankai līdzekļiem saskaraties ar to, vai nav ļoti pamanīts? Nu, te jāskatās droši vien, nu, tā plašāk, ja, jo atkal, nu, te ir jāanalizē, nu, kurā brīdī tad... Nu, kura no tām pusēm ir to nofēlojis. Kurā rupja neuzmanība vai nolūka pieļās. Jā. Nu, un zini kā, nu, var vienmēr, protams, teikt, ka finanšu iestādēm ir jāņemās, jāuzņemās risks, un skaidrs, ka mēs to arī daram, bet, nu, arī šim klientam pašam arī ir jāuzņemās risks. Nu, nu, tāpēc ir šie tas stingri autentifikācijas līdzekļi, tāpēc ir viens pinkots, otrs pinkots. Jā, tāpēc tajos autorizācijas līdzekļos parāda tev tekstā, ko tu apstiprini. Tam ir jāpievērš uzmanība, tam noteikti jāpievērš uzmanība. Jā, tam ir disklēmers, jā, obligāti izlasiet pirms kaut ko apstipriniet. Jā. Tā, tur ir jāmeklē balanss. Jā. Nu, nevar tā teikt, ka, piemēram, tikai bankai viss uzreiz ir jākompensē. Un arī tie stopošie regulējums, kas kaut kad atnāks, nu, pagaidām vēl tā forma nav līdz galam skaidra, kas tur būs ierakstīts, ja. Skatīsimies, kā tas ietekmēs, nu, tas tā primāri, ko es redzu, protams, kad atkal ir jautājums, kāpēc svari tiek tā kā pārvirzīti tikai vienā pusē, jo, nu, atkal pa vidu tomēr tur ir arī šie tie, nu, sociāli, nu, labi, varbūt ne sociāli, bet, nu, tā kā tehnoloģiju uzņēmumi, ja, kas piedāvā gan tehnoloģijas, gan pakalpojums. Un tad ir jāvērtē, nu, kurā vietā ir tas balans. Es nesaku, kad bankām arī nav jāņem, piemēram, atbildība. Bet ir tīpaši kā tas gadījumās, kad klients, nu, nekādi nevarēja saprast, kur viņš ir ievilināts. Vai ne? No jā, kur, bet arī, tieši tā, bet arī, nu, arī mēs, mums jau arī ir grūti, nu, patiesībā novērtēt, jo, ja mēs skatāmies, protams, tehniskos kaut kādus datus, mēs mēģinām izanalizēt, cik tipiska šī rīcība ir pret to, kā cilvēks ir rīkojies iepriekš, bet mums jau arī trūkst, nu, tā pilnā bilde, ko viņš ir gribējis darīt, kur viņš ir gribējis iet, ja? Nu, no kurienes viņš ir atnācis. Ja, no šī, laikam, ir tā otra galējība valstīs, kurā šie pienākumi ir vairāk uzlikti uz kompensēšanu, tur tā darījuma neērtība aizvien vairāk klientam parādās, ka tev bloķē pie katra, ja tu izbrauc no štata robežā un mēģini kaut ko nopirkt, jau saka, ka tev karte tiek bloķēta, jo tas nav tev tipisks darījums tieši tāpēc, lai pasargātos vai šo tikai klātienē, vai ne? Tāpēc, cik es atceros, tās Eiropas komisijas savienībā tās diskusijas, nu, tas ir grūti. Tu nevietā vienkārši kaut ko pārlikt, jo tad tev vienkārši krāpniecības gadījumi pieauga tikai. Tad, man liekas, Nīderlandē bija tas gadījums, kad viņi pārlika, viņi bankas prīprātīja, tad mēs visu kompensēsim. Tad vienkārši krāpniecības skaits vienā brīdī uzlaica gaisā, kamēr viņi sapratnieki, ka šitā darīt nevar, jādomā kaut kas gudrāks. Jā, un tad tu sāc ar vien vairāk, kā jau tu minēji, ar vien vairāk, ierobežot šo te pakalpojumu, un tad atkal ir tas balans. Un beigās ir klienti, kas regulāri apkrāpjās, tiek apkrāpt visu kaut kur citur, tad viņi vienā brīdī, viņus vairs neviens negrib pie sevis redzēt, jo tā arī bažu, pa ko savienības bankas runā, ka, nu, ja tev ļauj to kaut kādas kļūdas, viena vai divas pieļaut savā dzīvē potenciālā regulas projektā, tad vai nebūs tā, ka mums būs klienti, kurus neviens, nu, ja būs visiem jākompensē, ka viņus neviens negribēs viņus redzēt, mēs tiksim pie pretējā efekta. Nu, tā ka... Nu, jā, vai arī tas pakalpojums būs tik neērts, ka tev katru reizi būs iespēja, ka tev nebūs attālināti līdzekļi, būs jāiet kā vecajos labajos laikos. Klātienē jāatrādās, un vai tu esi pie pilnu prātē brīdī, kad tu pieņem šo lēmumu. Jā, tas... To nevar novērtēt, diemžēl, jo redzi, nu, atkal tu minēji tur iepriekš tos piemērus ar naudas sūtīšanu pakomātā. Jā, vai nu, klātienē. Mēs jau arī ikdienā redzam, ka klients nāk uz filiāli klātienē, viņš ir jau apstrādāts, nu, tādā ziņā, ka viņam ir ielikt jau tā pareizā ziņa, kas viņam ir jāsaka, un viņi jau nāk arī klātienē un stāsta, un, piemēram, saka, nu, es izņemšu tagad visu skaidro naudu no konta tāpēc, kad es taisu remontu. Jā. Nu, un kā mēs varam neizmantot, nu, tāpēc būtības, tad ir klienta naudas līdzekļi, klients ir klātienē, mēs viņu esam identificējuši, klients pat ir gatavs uzrakstīt, kad ar viņu ir pārunāt un izskaidrot arī potenciālajā riski, kad var, nu, par krāpniecību, ja, viņš uzraksta pat, nu,
apstiprinājumu, ka tas nav viņa gadījums. Ja? Man tādi divi varbūt pārdomu jautājumi. Pirmais, mēs kādreiz, zinot, ka ar Latvijas Banku kādreiz esam diskutējuši, ja maksājumi būtu lēnāki, nu tā kā vecos laikos, 24 vai 48 stundas, būtu, domā, laicīgāk iespējams novērst. Es zinu, ka visai pasaulē nav jāapstājas tikai dažu neliešu dēļ, bet nu tā, tas visticamāk lēnums varētu teorētiski palīdzēt. Lēnums viennozīmīgi varētu palīdzēt tādā ziņā, kad nu, atkal, piemēram, par maksājumu atsaukšanu. Ja? Nu, atkal šie te instant payment. Ja? 24 sekundes. Ja. Pamēc, ka realitāte ir vēl mazāk. Jā, tur ir ko 0,1 zem sekundes patiesībā viņi notiek. Ja? Nu, tas faktiski nozīmē to, ka mana nauda pēc sekundes ir kaut kur Eiropas otrā galā un šāds te ķēdīts, principā minūtes laikā var uztaisīt ārkārtīgi daudz, un tu viņai vairs nespēji izsakot skaits, ja tas ir maksājums lēnāks, to dzīšanos pakaļ naudai izdarīt ir daudz vienkāršāk. Ja? Jo tu, nu, tā, kad, agrākā bija, kad tur klīrings bija laikam divas reizes dienā, ja? Nu, tad nu, forši nauda aizgāja, ja? Bet nu, viņa patiesībā joprojām ir tā, sistēmās, viņa nav izpildījusi. Labi, protams, tur krāpnieki arī bija iemācījušies, tad taisīšos te ārkārtas maksājums, jo tad, kad tu esi naudu nozadzis, tev jau ir vienalga pa kādu naudu, tu maksā komisiju, vai ne? Mm. Ja, tā kā, bet, protams, kad no tāda viedokļa mēs skatāmies, tas kaut kādā mērā varbūt, ka varētu veicināt. Nu, tas tā tiešām pirmšķietami. Nu, principā, teiksim, tā, mēs esam tehnoloģiju uzvaras gājienu upuri visādā ziņā sociālā tīkla, es ļoti ātri izplatīt mesidžu, ātri piesaistīt klientus, nu, negatīva izpratnē klientus, es domāju, krāpniekiem, un ātri nu, procesēt maksājumu pēc būtības. Viss, kas mūsu dzīvi padara ērtāk, un no vienas puses... Nu, tā ar to tehnoloģiju ir, ko jau pašā sākumā teica, ka no vienas puses tagad tehnoloģijas mums palīdz un atvieglo daudz lietas, no otras puses tur vienmēr ir arī nu, tā ēnas puses, kas tam līdzināk. Ja. Tie līdzekļi pārsvarā, nu, ja tā skatītos, no kur viņi aiziet, nu, tā kā drīzāk pārrobežā, viņš kaut kā tepat Latvijā izņem, kā tev tad sajūta ir? Ļoti dažādi, jo, nu, Latvijā lielākoties, ja tas ir, tad ir, nu, tas kaut kur nobāzējās pie tiem saucamajiem naudas mūļiem, kas mēģina viņus izņemt bankomātos, bet, nu, atkal es jau teicu, atkal mēs jau minējām vairāk kārtīgi šos te zibmaksājumus un naudu ātri iet projām un pa visu Eiropu, es pat neteiktu, kad varbūt izcelt kaut kādu reģionu. Kaut kādā mērā, protams, dēļ tā, kad mūsu kaimiņu valsts Lietuva ir tad ļoti atvērta šiem te finanšu tehnoloģiju uzņēmumiem. Protams, ka mēs bieži vien redzam, kad šie te Lietuvas konti tiek, konta numuri, jā, Lietuvas IBAN tiek iesaistīti, bet, protams, ka tas nenozīmē, ka tā ir nu, Lietuva pēc būtības. Jā. Precizēt vārdu naudas mūles, lai arī klausītājiem un skatītājiem skaidrs, ka varbūt tu vari tā ļoti īsi pateikt, kā nekļūt par naudas mūli. Kā nekļūt par naudas mūli, tieši tāpat kā nekļūt par narkotiku kontrabandistu, ja tā nav tava nauda, tad tu viņu vienkārši neņem un tālāk arī nenodod. Tas ir tā kāds labvēlis saka, paņem naudu, ieliec kontā vai paņem samaksā vai arī iedod man tā piekļu kontam. Vai es tev ieskaitīšu naudu, tu izņem, jā, un atdod tur, nezinu, persona X vai vēl kaut ko. Jā, līdzīgi tā kā savu mobilo telefonu zvanīt kādam, tam nevajadzētu dot, ka zinu, var piezinīt, ka bumbu kādā vietā. Jo tur jau tās schēmas arī ļoti dažādas. Es tagad kādu laiku to neesmu dzirdējis, bet vienu brīdi bija ļoti, piemēram, populāri, kad pat slēdz it kā darba līgumus un cilvēki domāja, ka viņi strādā, ja, ka viņiem ir kaut kāds finanšu pārsūtītāji. Ja, viņš bija tā kā fiktīva algots naudas mūlis. Tas ļoti... Bet ir kaut kā naudas mūli, varbūt arī uzņēmums teorētiski, ne tikai varētu būt arī uzņēmums kļūt par naudas mūli. Jā, nekāda atšķirība, principā, nu, ja tu kontā ielēd naudu, kas nepiedara tev, kas ir kaut kur, principā, nu, nelegāli iegūt, nu, tā automātiski. Un tā ir krimināla sodām rīcība, principā. Tā ir krimināla sodām rīcība, jā. Vēl varbūt kādreiz bija tāds, man liekas, Elvis, kas taisa arī labus sidžetus par to, es arī bija tāds atgādinājums, vai redz arī šo attīstāmies, ka cilvēks saka, man jau kontā nav naudas, man jau nevar neko ar manu kontu tādā veidā izdarīt. Un tad, protams, ka var izmantot viņu kā tranzītu vai ne citā izkrāptā naudā, jo sietotat savus pārs. Vienmēr var paņemt kredītu. Jā, un tieši tā, un tas ir vienmēr var paņemt kredītu, un tas ir tas, kas ir jāatcerās. Ka ja, un tas laikam lielākā problēma, man liekas, visticamāk, ir tas viena centa maksājums, vai ne, kas joprojām tiek izmantot identifikācijā, un tas, ka nespas tā smārta ID, ko viņa apstiprina, vai ne, tie divi, vai ne, grēka darbi, kas cilvēkam gadās. Jā, nu tā arī ir, jā, ka tad, nu, pirmām kārtām jau tu neskaties, ko tu apstiprini, jā.
atdod piekļuvus līdzekļus vai pat atļauj neiedziļinoties visā šajās te, nezinu, paziņojumos. Vienkārši pat, vai trakākais variants, ka tu atļauj, piemēram, uzinstalēt šo te Smart ID vai mobilās bankas aplikāciju. Un tad jau vispār krāpnieki tur var darīt. Jebko, un tu neuzzināsi. Bet tas, ka kontā nav naudas, tas nenozīmē, ka tur nav risku. Jā. Protams, nu, šie te ātrie kredīti. Jā. Un to mēs arī redzam patiesībā jau arī caur šiem te gadījumiem, ka nu, pat ja ir nauda, tas jau krāpnieki tā padās, cenšas iegūt pēc iespējas vairāk, un viņi vienlaicīgi cenšas arī pieteikties šiem te gan nebanku aizdevēju kredītiem, gan pašu kredītiestāžu šiem te īstermiņa aizdevumiem, palielinot to savu ieguvumu. Mm. Jā, daudz viela pārdomā. Man pašam ir viena lieta, kad man fobija ir aiz, vienmēr, kad es eju, kad es vadu iekšā internetbankā, kad es iekšā internetbankā, vai es neiešu viltus internetbankā. Man liekas, vienu brīdi tas bija kaut kāds tāds trends, jo projām ir, vai kas varbūt tavs būtu tāds ieteikums, kā varbūt neuzķerties uz šādu gadījumu, kas būtu kāds piesardzības pasākums? Nu, tā, ka tas būtu ļoti izplatīts, tā vairs nav. Nu, mēs jau runājām, ka tomēr tā, nu, tā pati tā bankas izlikšanās par banku, tā vairs nav ārkārtīgi populārs. Ja daudz vienkāršāk ir uzrunāt to individu caur viņam citām vajadzīgām lietām, bet sirds, ka, protams, ka tas neizslēdz. Un, laikam, es tagad domāju, mums pagājušo gadu vai es pagājušo gadu bija kaut kāds, nu, pēdējo reizi bija šie te gadījumi, kad centās jātaisīt šīs te saucamās phishing labs, kurās nu, izlikās par banku, bet zin kā, bieži vien, piemēram, nokopē jau tikai tās lietas, kuras un padara aktīvas tikai tās, kuras ir vajadzīgas, jā, piemēram, tikai šis te lauks, kurā jāievad lietotāja vārds un kods un apstiprināt šī te podziņa, bet visas, piemēram, pārējās sadaļas nav aktīvas, jā, vai tas pierziņas kaut kāds maziņš burtiņš atšķirās. No, adresē maziņš, nu, jā, un tas, protams, nu, zin kā, krāpnieki arī to patiesībā māk simulēt, tā kā tam vienmēr, protams, ir jāpievērš joprojām uzmanību. Tas varbūt labāk negūglēt bet, tur sebi internetbanka, bet vienkāršākais veids, protams, būtu iet caur, nevis caur Google, jā, bet tiešām aiziet uz šo te mājaslapu bankas un tad pa turieniet. Vai arī saglabāt, piemēram, favoritos. Mm-hmm. Uzņēmiem ļoti veca nekā unikāla invoice fraud, ja rēķins, kurā varbūt ir atsūta, tur ir nosaukums uzņēmumam, partneriem, sadarījis partneriem ir viens, tur kontu numurs varbūt cits. Jo dažkārt cilvēkiem tad kļūdēns priekšats, nu, ka ja es ievadīšu pati nepareizu kontu numuru, bet nosaukums būs pareizs, tajā maksājums neaizies. Bet tā tas nav, ka galvenais ir konta numurs. Redzi invoice fraud joprojām kā aktīvi, un kas varbūt būtu labākais kā no tāda uzņēmuma, no tā invoice fraud pasargātas? Tas, ko mēs vienmēr sakam, ka tomēr, ja mēs redzam kaut kādas nesakritības vai jaunu konta numuru, kas varbūt pilnīgi normāli, nu, uzņēmumiem skatās arī, ar ko viņiem ir ērtāk strādāt, kādām bankām ir ērtāk finanšu pakalpojumi, varbūt cena vēl kaut kas. Nu, tas ir normāli mainīt, bet nu, atkal zinot to realitāti, kāda viņi ir, nu, mēs vienmēr sakam un aicinam tomēr tad, nu, tā kā sazināties ar tiem uzņēmumu pārstāvjiem, kuriem jūs uzticaties, lai precizētu šo te informāciju. Un es pat teiktu, ka nu, nevajag skatīties, piemēram, ja rēķināt kaut kāds telefona numurs, ja, kas arī varbūt ir pēkšņi jauns. Ja, bet, nu, īstais telefona numurs. Jā, tā kā izmantot arī to. Bet arī šeit jau šobrīd, protams, ka tur vēl nav šī te regulācija stājusies spēkā, bet par arī kontu validāciju. Jā. Bet arī, nu, nākotnē principā es redzu, kad nu, šķiet, kad šis vairs nebūs tāds aktuāls moments, kad varēs krāpnieki izlikties par mani, bet izmantot, piemēram, tavu konta numuru. Jā. Jā, tas tā klausītājiem formāta. Šobrīd konta numuru validācijas maksājumi netiek veikta. Nākotnē šāda prasība būs. Iespējams, būs papildu pakalpojums. Bet no Eiropā vēl infrastruktūra tam nav izveidota. Nozīmē, ka jūs nekad nekļūdīsieties, ka tādā ziņā, ka konta numuru vienmēr novaldēs, viņš joprojām ir spēkā un viņš ir pārskatā atbilst šīs personas vārdam uzvārdam, bet arī tas nenozīmē, ka nauda nenokļūst krāpniekam, bet jautājums, par ko jūs var vainot vai nevainot rēķina apmaksā. Pašā noslēgumā runājot, nu, kas varbūt tāds vēl kopsavelkot, nu, tādi, es nezinu, kādi pāris zelta likumi, ja mēs teiktu, kas būtu varbūt cilvēkiem vēlreiz jāievēro. Jā, mēs jau, man liekas, izrunājām. Bet tāds summary beigās, tā kā naglējas galvas. Jā, naglējas galvas.
lēnāk. Lēnāk un ja vienmēr ir šaubas zvans bankai. Jā, un tas un ja es banka jums zvanu, jūs varat teikt, es nolikšu telefonu, es piezvanīšu pats bankai. Tieši un policija arī visticamāk jūsu Smart ID neprasīs, lai pieņemtu jūsu liecību, kā es esmu dzirdējis gadījumus. Jā, es vēl neesmu dzirdējis, jā, kad būtu šāda veidā izmaiņas kriminālā procesa likumā, kad... Jā, tas. Bet droši vien, kad konceptuāli policijai būtu jēgpilni padomāt, jā, par attālinātās kaut kādas nopratināšanas rīkiem, bet, nu, pārdomājot, jā, droši vien, kad veids. Labi, paldies. Paldies tu par sarunu. Mārcis Peltis, Sebankas drošības pārvaldes vadītājs. Arī jums kopā bija Edgars Pastars, Finanšu norises asociācija, mūsu podkasta Finanšu dialogs. Paldies, Forklandu, par telpām un uz sadzirdēšanos un saredzēšanos jau kādā no nākamajām epizodēm. Paldies!